Re! Viss ēters ir te! Un pastiprinājušās bāžas par gāzes pietiekamību ziemā. Uzņēmums Latvenergo pašlaik nespējot nodrošināt dabas gāzes piegādi Rīgas siltumam. To apliecina dokuments, kas nonācis Latvijas radio žurnālistu rīcībā. Energoresursu pietiekamība bija arī visplašāk apspriestais temats Tautsaimniecības padomes ārkārtas sēdē. Un plašāk par to Dāvids Freidenfelds. Aicinājumi pirkt gāzi tagad bez šaubām rada satraukumu, saka Latvijas pašvaldības savienībā un Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerā. Līgumus par gāzes piegādi ir slēgt vismaz pusgadām. Tagad uzņēmējiem ir garantīja tikai nākamajiem dažiem mēnešiem, stāsta tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidents. Arī šī rīta tikšanās ar ekonomikas ministriju nav devusi pārliecību. Attiecībā uz biznesu tur ir tā, ka respektīvi tādas pilnas pārliecības, ka biznesam pietiks gāze īsti nav. Pārliecībai arī nepalīdz dokuments, kas nonācis Latvijas radio rīcībā. Rīgas siltums saņēmis atteikumu gāzes piegādē. Uzņēmumā pauž neizpratni, kā dokuments nokļūs mediju rokās, bet mierina, ka tas ir tikai viens no daudziem iepirkumiem. Ekonomikas ministrijā stāsta, ka gāze pietiks visiem. No valsts puses, ja jautājums ir par rezervēm un nodrošinājumu, tad gāze pietiks un satraukt cilvēkus par to nevajadzētu. Un ja tiešām būs ārkārtas situācija, mājsaimniecības bez siltuma nepalikšot. Skaidrs, ka ir definēts, kur kādā secībā tiek nodrošināta ar gāzi. Tās primāri ir mājsaimniecības strateģiski objekti kā skolas, slimnīcas un tā tālāk, bet arī tādi ekonomikas mugurkaulu uzņēmumi. Un ražojošie, eksportējošie noteikti tiks vērtēti, ar kuru mēs šobrīd papildināsim šo te sarakstu. Tā kā par uzņēmu būs daļa, kuriem būs šajā te drošajā zonā, bet mēs strādājam pie tā, lai visiem uzņēmējiem bez izņēmuma būtu nepieciešami resursi, ne tikai gāzi. Sākot ar 1. Novembri gāzes pārvades jauda no Lietuvas uz Latviju varētu tik palielināta par trešdaļu līdz 90 gigawatt stundām dienā, paziņojis Lietuvas dabas gāzes pārvades sistēmas operators. Tas iespējams, jo pātrināta starpsavienojuma uzlabošanas projekta izpilde. Dāvids Frenefelds, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.